Valsts prezidents Raimonds Vējons mums pievienojas studijā. Labrīt! Labrīt! Paldies, ka esat šorīt pie mums. Daudzi runājot par gaidāmajām saimas vēlēšanām, tostarp vairāk eksperti norāda, ka šajās vēlēšanās Latvija ir uz naža asmens starp esošo politisko kursu un krasu šī kursa un vērtību maiņu. Vai arī jūs saskatāt šo bīstamību? Protams, ka Latvija ir Eiropas Savienības un NATO valsts ar stabilu attīstību, ar stabilu izaugsmi, un mēs esam drošāki kā jebkad agrāk. Tai pašā laikā neapšaubām, ka mums priekšvēlēšanu laikā redzam to, ka šīs stabilās vērtības, šī stabilā situācija tiek apšaubīta, un mēs ļoti daudz dzirdam nolieguma un pret kaut ko. Un neapšaubām, ka tas rada bašas, ka varētu būt kaut kādas izmaiņas, bet tāpēc ir ļoti būtiski, lai mēs ik viens kā vēlētājs aktīvi piedalītos vēlēšanās. Ja? Un paši izdarītu izvēli par labu vienai vai otrai partijai, jo tādējādi neviens mūsu vietā cits nelems. Ja? Tātad mēs paši būsim piedalījušies izlemšanā, kas tad vadīs un arī lems un spriedīs par valsts attīstību nākamos 4 gadus. Jādomā pašiem līdzi. Neapšaubāni. Jūsu uzstādījums ir, un esat to izteicies nesen, ka nākamajam premjeram jātur rietumu ģeopolitiskais kurss. Un tieši jums būs jānosauc nākamais valdības veidotājs, kurš varētu būt arī valdības vadītājs pēc tam. Bet ja nu vairākums ir tādiem spēkiem parlamentā, kuri netur šo rietumu kursu, kas tad? Tāpēc mums, jebkurā gadījumā, kā vēlētājiem ir jābūt aktīviem, jāpiedalās vēlēšanās, jo mēs taču paši lemjam un mums ir pašiem jālem par to, kādu mēs gribam redzēt Latviju. Un tāpēc arī piedalāmies vēlēšanām, nās kritiski vērtējam piedāvājumus un izdaram izvēli. Un tad es domāju, tik sarežģītas izvēles nebūs pēc vēlēšanām. Šāds risks pastāv, jūsprāt, ka ir spēki pie varas, kuriem nav simpātisks rietumu ģeopolitiskais kurs? Klausoties un skatoties to, kā teiksim, priekšvēlēšanu laikā partijas pozicionē sevi, tad, protams, vismaz vārdos neviens jau nav pret Eiropas Savienību vai pret NATO. Protams, atsevišķām partijām, varbūt ļoti mazajām partijām izskana kādi, izstāsimies no NATO vai izstāsimies no Eiropas Savienības. Bet kopumā ņemot, ja mēs runājam par tām vadošajām partijām, tad tur tādu risku it kā nebūtu, bet jebkurā gadījumā sagaidīsim vēlēšanas, izdarīsim izvēles un tad arī runāsim par to, kas būs. Bet no manas puses neapšaubām uzstādījums būs, ka nākamajā periodā arī veidojoties koalīcijai un arī nākamajam parlamentam jābūt ir pamata uzstādījuma šis euroatlantiskais kurss un atkāpies no tā nebūs. Un tāpēc arī valdības veidošanas procesā, koalīcijas veidošanas procesā mans uzstādījums būs, ka tomēr jebkurš ārlietu un aizsardzības ministra kandidāts būs jāskaņo ar prezidentu. Tātad arī būs jāsaskaņo ne tikai valdības veidotājs, kas ir jūsu izvēle, bet arī ārlietu un aizsardzības ministra kandidāts. Jo man jābūt ir 100% pārliecība par to, ka tas cilvēks, kas varētu tikt piedāvāts konkrētajiem amatiem, tiešām ir gatavs turpināt šo euroatlantisko kursu. Bet ja jūs sakat, ka šobrīd te jau visi politiskie spēki, vismaz lielākās partijas vārdos, ir pilnīgi skaidri paudušas atbalstu tam pašam kursam. Kā jūs to izvērtēsiet? Tāpēc jau, manuprāt, ir ļoti būtiski arī mums katram kā vēlētājiem ejot uz vēlēšanām skatīties to, ko konkrētie cilvēki vai cilvēks vai partija ir darījuši pirms vēlēšanām, jau nepaļauties tikai un vienīgi uz priekšvēlēšanu solījumiem, bet arī vērtēt to, ko viņi ir izdarījuši, ko viņi ir izdarījuši dzīvē, ko viņi ir izdarījuši uzņēmējdarbībā, ko viņi ir izdarījuši politikā, tātad vērtēt viņu darbus. Un, protams, ja tu redzi viņu darbus, tu jau no tā var izdarīt pirmo secinājumus par to, kāds šis cilvēks vai kāda šī politiskā partija ir. Esat paziņojis, ka nākamā gada sākumā pateiksiet par to, vai kandidēsiet uz otro termiņu prezidenta amatā, un šis lēmums būšot atkarīgs no vēlēšanu rezultātiem. Kā tieši tas būs atkarīgs no vēlēšanu rezultātiem? Jebkurā gadījumā mums valstī prezidentu izvēlās partijas, un viņas balso par prezidentu, tā kā vēlēšanu rezultāts neapšaubām ir ļoti svarīgs, jo vēlēs jau tās partijas, kas būs parlamentā, bet šeit vairāk tas
Mans teiktais bija tajā kontekstā, ka no sākuma mums ir vēlēšanas, kas ir daudz svarīgākas to, kas tiks ievēlēts parlamentā, kas veidos koalīciju, kāda būs jaunās valdības aprises, tātad kāds būs tas modelis, kas turpmāk lems par mūsu valsts attīstību. Un tikai pēc tam nāks, teiksim, prezidenta vēlēšanas, kas ir tā kā pakārtots jautājums. Ja tas nav tas būtiskākais, tāpēc pašlaik būtiskākais ir Saeimas vēlēšanas. Bet ja jūs redzēsiet, ka jums nav politisko partiju vidū atbalsts kandidēšanai uz otro termiņu, tad nekandidēsiet? Es, kā jau es teicu, lēmums tika pieņemts nākamā gada sākumā. Tas, protams, ir gan atbilstoši pēc procedūras, jo procedūra nosaka, ka gada sākumā tas būs tā izvēle jāizdara, un tad arī tā izvēle tiks izdarīta. Mazliet par citu tēmu. Cik nopietni, jūsuprāt, ir cietis Latvijas prestižs starptautiskajā telpā pēc Manivela ziņojuma? Nu, mums jau kopumā finanšu sektors ir cietis no tām rīcībām un darbībām, kas ir notikušas šī gada laikā Latvijā, gan, teiksim, jautājums saistībā ar AB banku, gan arī ar Latvijas bankas prezidenta aizturēšanu un iespējamo korupciju. Tā kā tas, protams, ir atstājis ietekmi uz finanšu sektoru kopumā, bet tai pašā laikā es tomēr gribētu teikt, ka gan iepriekšējos gados, pēdējos divos, gan arī šajā gadā ir ļoti daudz darīts un vēl tiks darīts, lai stabilizētu finanšu sektoru, lai tās problēmas, ko mums uzrāda ne tikai Manivela ziņojums, bet arī dažādi citi ziņojumi, un ko mēs paši arī ļoti labi zinām, ka visas šīs problēmas tiek risinātas un tiek novērstas, lai tiešām par Latviju būtu tikai pozitīvas atsauksmes, lai mēs tiešām nebūtu to īpaši uzraugāmo valstu sarakstā, bet ka tiešām mēs Latvijā spējam cīnīties ar nelegāli iegūtās naudas legalizāciju un terorisma finansēšanas apkarošanu, sekmēt terorisma finansēšanas apkarošanu, ka mūsu tie mehānismi darbojās. Un tāpēc ir jau veids kaut vai kontroles dienestā mums jauna vadītāja, kontroles dienests ir atrasts finansējums, lai viņus varētu stiprināt. Tā kā tie soļi notiek. Un kā pierāda dzīve, mēs plānojām ilgstošāk, nu, dzīves spiež mums to darīt krietni ātrāk, ja, jo tai stabilitāte ir jābūt. Daudz jau saka, ka bija krietni par vēlu. Līdz šim Manivela ziņojumam varēja nenonākt. Nu, līdz šim Manivela ziņojumam es piekrītu, varēja nenonākt. Ja mēs būtu tos lēmumus dažādās jomās, tai skaitā arī finanšu sektora sakārtošanas jomā pieņēmuši krietni ātrāk. Mēs pieturējāmies pie ilgstošāka laika grafika, apzinoties to, ka problēmas ir, bet tas bija plānots it kā ilgstošāk. Ir kādam jāuzņems atbildība? Es domāju, jau te jau ir, jo mums pamat problēma, protams, ir finanšu kontrolētāju jomā, ka pietrūks kapacitātes un tur tiek šīs lietas stiprinātas un arī finanšu kontroles dienesta vadītājs ir nomainīts. Otra puse, protams, ir bankas, kur varbūt vēl šat tad fiksē šos pārkāpumus, ja, tad atbilstīgi tām iestādēm, kas uzrauga gan no finanšu viedokļa, gan no kaut kādu noziedzīgās darbības aspektiem, nu, viņiem efektīvāk jāstrādā. Vai vēl par citiem, vai valdība rīkojās pareizi pakļaujoties skolotāju arotbiedrības spiedienam priekšvēlēšanu laikā un palielinot pedagogu algas jau šogad? Nu, es negribētu šim viedoklim piekrist, jo, kā jau es teicu, es neuzskatu, ka tas būtu kaut kāds priekšvēlēšanas solījums, jo valdība visu šo gadu strādā, lai uzsāktu izglītības reformu un virkne lēmumu ir pieņemts tajā skaitā. Arī, protams, tiek pieņemt lēmumu, kas skar atalgojuma jautājumus. Tas, ka šis ir priekšvēlēšanu laiks, neapšaubāmi, ka tas rada šo, varbūt, maldīgo priekšstatu, bet tas nekādā gadījumā nav. Drīzāk es gribētu teikt, ka tāds priekšvēlēšanu lēmums ir 100 eiro prēmija vai pabalsts represētajiem. Nu, tas man
personīgi vairāk izskatās kā tāds priekšvēlēšanu solis, bet attiecībā uz pedagogu atalgojumu tas ir plānota darbība. Bet šeit ir svarīgi valdībai arī to nostiprināt, lai arī nākamajos gados tas finansējums tiešām būtu. Un mēs redzam to, ka skolotājiem, ja mēs gribam piesaistīt kvalitatīvus skolotājus, gribam piesaistīt jaunus skolotājus, tad neapšaubām ir jābūt skaidram, kāds būs skolotāja atalgojums, jo noteikti, tā ir problēma. Noteikti skolotājiem vajag lielākas algas. Par to no šaubu jautājums ir par to, vai šis naudas pienesums nemudinās ātrāk atteikties no reformām. Un vienkārši prasīt lielāku pieaugumu, nereformējot skolu. Cik es zinu, vismaz no pašreizējā premjera puses nekāda šāda atkāpšanās no reformām nav plānota, un arī izglītības ministri nekādas atkāpšanās neplāno. Protams, ka Saeimas vēlēšanas un iespējamā nākamā koalīcija ievieš zinām neskaidrību, vai turpināsiet, bet tas arī tāpēc būs mans uzstādījums jaunajai koalīcijai, kas veidosies, ka tās reformas, kas ir uzsāktas, tas ir izglītība, veselība, valsts pārvalde, ka viņas ir viennozīmīgi jāturpina un jāpabeidz. Jāturpina iesāktās reformas, jā. Un tādējādi arī izvēlēsties to, kurš veidos nākamo valdību.